kafīti aizgāja. Eikārt, labi tiešai skatītāji un visi tie, kas mūs vēro Eikārt YouTube kanālā. Mans vārds ir Toms Barons un šis ir EHR Live podcasts. Pie manas ciemos šodien ir personāžs, kur jau man šķiet šeit EHR grupas telpās. Mēs par viņu runājam jau, nu man šķiet kādus nu, divus mēnešus noteikti. Un, ka vajag uzaicināt. Neuzaicinājām, pats atnāc. Nu, nē, uzaicinājām, beidzot ir klāt un neviens cits kā. Es teikšu kolorīta personībā. Davids Krumiņš, čau! Sveiki visiem! Nu, kāda pašsajūta pavasarī. Jā, burvīgi beidzot, ilgi gaidītā vasara nāk. Bet kaut kas ir nojūts, grādi ir plus 10, visi kārtībā. Bet lietas, jā. Es jau kamēr uznācu augšu, es jau viss labi bija. Iekšā līsa nāk, nu. Bet... Klau, nu skairs, ka es domāju, ka... Tev ir daudz stāstu, jo es atklāšu, es esmu noskaties YouTube, ko tu stāsti par savu dzīves gājumu, un man šķiet, ka ir reizēm par cilvēkiem, ir cilvēki, kuri saka, ka viņi izmainīs pasauli, un neviens viņam netic. Un, bet tie, kas to saka, to parasti var izdarīt. Un man šķiet, ka tu esi tas džeks, kurš var mainīt pasauli ar to, kā tu dzīvo dzīvi, jo tu dzīvo darot to, kas tev patīk. Ejam secīgi un pakāpeniski, jo mēs esam tev pieteikuši radio pašaklāmās un vizuālojas materiālos, ka no Franču leģiona līdz Mīlē Kemperī, kas manuprāt ir tāds, nu tā kā, ka tu piesaki tādu rockstāru riktīgāko. Ejam secīgi, stāsti, ja es pareizi esmu sapratis, un kāpēc es to saprotu, jo man ir bijis līdzīgi. Tev bija kaut kāds atgadījums, kādēļ tu nonāci Franču leģionā? Jā, es tomēr nevis viens, bet vairāk. Vairāk, jā. Jo tu gāji ne pa to taku, kā ir ierins cilvēki radušiet. Jā, sāksim, to man vispār 7 klašu izglītība ir. Ok, un deju kursi? Deju kursi? No. Jā, jā. Ir. Jā, un, jā, es īstenībā viss jau sākās to, ka... Bišķi tuvāk miķīti mēģini. Es varu vajag, jā, nu, nu. Strādāju vienā pārvākšanās kompānijā, es biju diezgan jauns, nezinu, cik man bija 16-17 gadi, un man nesamaksāja algu. O, jo, haidī. Tur nomainījās, nu, tad bija nākamā pārvākšanās. Cik palika parādā? 50 lats. Labai, pamats strīdam šeit. Pamats strīdam, jā. Bet es aizvedu, bija viena pārvākšanās, kur pārvācās Latvijas basketbola savienība. Nu, viņa gan nebija vainīga pie tā, bet jā. Tāds jauns. Bet iespējas sabojās. Un es savādu datortehniku un dators no viņiem un aizvedu projām. Izklausās, ka bišku vairāk kā 50 lati. Nu, viņi ierakstītā laikā 7000 latu. Ah, ok, labi. Tātad sanāk, ka tu pašpiesavinājies. Tā kā... Nu, jā, apmēram, jā. Jā. Viņi it kā nebija vainīgi, bija tā pārvākšanās kompānija, jā. Bet... Un tajā laikā vēl Arviks nebija piedziņas kantors, ja jūrmālnieku jā, nebija kur vērsties. Un 50 latas, tā bija liela nauda. Un, protams. Pa 50 latiem varēja nedēļu tusēties apkārt. Un jā, un tad man sākās policijas meklēšanas, tur no sākuma kāds pāris mēnešus. Tad tā bija kriminālka? Jā, tā bija kriminālka. Jā, ok. Es no sākuma pamuku kāds pāris mēnešus, pēc tam viņi... Aizgāju ar advokātu kopā, nu, kad esmu atnācis, ka labošos, viss kārtībā gaidīt tiesu. Bet, nu, tajās jaunības gados bija tā, ka tā galva uz pleciem īsti nebija, nu, protams, sākām ar visādām. Tas tās jaunības maksimālismas, jā. Kad pajūtu kaut kādu to naudas garšu, un sākām visādām mašīnas zādzībām un visu kaut ko tam līdzīgu, kur aizgāju. Daudz dažādu panti. Jā, un... te gribu bišķi tevi nostupēt. Mašīnas zādzības. Tātad tas bija no A līdz Z posmas, sākot ar ielaušanos, iedarbināšanu un aizdzīšanu. Jā, mums bija čaļi, kas mācēja, jau tajos laikos jau bija visu, un tad mēs viņus dzirām prom, tirgojām, tur bija uz Bausku jāved. Jū, klasika. Tā lietu. Ok. Un jā, un tad es nonācu tām vairākām, beigās man principā 4 tiesas bija, un es nonācu policijas meklēšanā. Atkal. Bet tā vietējais, ne Interpols? No sākuma vietējais. Jā, ok. Un tad es aizmuku uz Angliju, pareizāk sakot, man čoms paņēma iemet busā, mēs dzērām, es pamodos pusceļā kaut kādā Polijā, aizvedu uz Angliju. Brauc mainīt dzīvi, teiksim. Brauc mainīt dzīvi, jā. Nu tad tā dzīve, man divus gadus bija strādājot fabrikā nakts maiņā. Bija... Šampiņoni vai? Nē, tur drēbi fabrika, tur šķiro drēbes, mēs tur ar forkliftiem braukājām. Tas bija tāds posms dzīvē, ka es nekad neatgriezīšos nakts maiņās vai kaut ko. Es tā domāju, ka tas bija tāds no sākuma smagākais, bet tam iestājos leģionā. Un tad jā, es slēpos pa turiem, pa divu gadi man jau vienkārši tā naktsmājiņa diena. Sanāk, divus gadus tu biji meklēšanās, tu slēpies Anglijā. Es kopā biju meklēšanā pie 10 gadiem. Ah, begos, kā saka. Jā. Jo višu mazāk, kādam pa 10 sanāk. Nu, es divus gadu nodzīvoju Anglijā, es biju meklēšanā, tad man tur apnika, es vairs izturēt nevarēju. Es atgriezos atpakaļ uz Latviju, nu, ko es mācēju. Vecās labās mašīnas, naudas izspiešana kaut kāda bija un viss kaut kas tāds.
Kā man meklēja policija pa visurien, es nevarēju vispār, nebija viena čoma iet, pie čoma iegāja draugos LV toreiz, iegāja viņam pēc 15 minūtēm bija policija jau klāt. Un tu biji paspējis aiziet projām. Bet es jau biju paspējis aiziet projām, un tur meklēja visi, es jau nezināju, ko lai dara, viss, nu, dzīve ir sačakarēta. Sēdēju ar čomu un atceros man sensis arī agrāk dienējis, un viņš stāstīja kādreiz kaut ko, bija tāds leģions mītiem kaut ko, ka iedot citu identitāti, jaunu pasi un... Es domāju, nu, vispār jau no 1831. Gada tas mīts par leģionu. Jā, 200 gadi. Un sēdējiem domāju, nu, bļāviens, nu, cits iespējas nav. Mēs tajā pašā vakarā nopirkām busiņam biļetes, kas brauc uz Angliju. Viņš mums izmeta Parīzē. Man bija pēdējā kaut 20 eiro vēl kabatā. Jā. Mēs viņu nopirka ekspresu un paciņu cigaretēm. Tas bija tas laiks, kad tu zināji vienīgais francisku vi-vi, laikam ir vispār, man liekas, par to ne. Un pārnakšņojām, mēs kaut kādos divos naktī iebraucām, tur taisījās vaļā, man liekas, astoņos, parciņā uz soliņa. Tā kā taisījās vaļā tas Franša leģiona, tā kā pieņemšanas punkts vai kas? Jā, tas ir pieņemšanas punkts. Un mēs vienkārši pie nakts jau piegājām, tur kaprāls jau tāds sapīts iznāca, mēs viņu pamodinājām, viņš ir vācies prom no astoņos nācis. Ok. Un tad jā, un tad atnāca tajās astoņos atnākam un... savāc visus dokumentus, man īsti nekas nebija, metalīti, telefons, kaut kāda Nokia, man liekas, tajā laikā. Izģēru visu, uzsūt augšā, tur jāsēž. Tur tā kā šitā telpa, tāda liela telpa, mēs esam kā 30 cilvēki, bet man stresis tomēr meklēšanā esmu un nu, visu, kas būs. Bet tad tu biji, jo tā uz to brīdi tu biji Interpol meklēšanā? Es precīzi nezinu, kurā brīdī, ļoti iespējams, varbūt jā, varbūt nē. Jo cik man ir informācija, tad uz to brīdi, ja tu esi Interpol meklēšanā, tad arī Franša leģions to neņem. Bet... Jā, viņi, tagad vispār viņi tā aizvien mazāk un mazāk ņem... Tieši kriminālā rakstura pasažieris, jā? Tas ir... Nu, agrāk, principā, tā ir ideja Franša leģionam, ka tu var to savu otro iespēju nopirkt, bet par to tev sūt uz priekšu. Jā. Un, krši, mēs tajā lielajā zālē stāvam, un pa vienam sauc, aiziet, kaut ko dara un pazūd. Un es sēžu un pārreiz aprotams, es palieku pēdējais. Un tas ir kaut kāds 5. 6. stāvs, jumta lodziņš. Un es domāju, viņi speciāli viss izvāc ārā, es esmu meklēšanā, tu it nāks 3-4, man šņorēs, es jau tur galvu pabīdu. Iztēli darbojās. Nu, iztēli darbojās, ļoti labi, es pabīdu galvu, visu priekšā tā, lai, ja kas ir viņi nāk iekšā, lai es paspēju sataisīt lodziņu vaļā, es skatos, piektais sastais stāv, es domāju, pa to lietu strubu rāpšos liekā pofiga. Es jau stāvu. Tu esi straks, no. Ataisās tās duras, viņš rāda, es domāju, iet, neiet, liek to lodi. Saka, labi, iejam. Paaidzēja tagad tāda milzīga telpa, tur visi datoriem sēž formās, bardaks tāds, viss tāds, nu, kā stress līdz pēdējiem. Tagad apsēžos, viņš tur kaut ko man paprast, tak, viens jautājums, otrs jautājums. Pēc ar valoda? Krievu. Tur uz vietas krievu, jā. Nu, tur var izvēlēties, prasa kādā valodā runā, var anglis, krievs, tur jau no visas pasaules ir. Un vārds pa vārdam, viņš tur kaut ko tak, op, viņš saka, labi, tagad tev sauc Boris Sklīvs. Boris Sklīvs? Boris Sklīvs, jā, tas bija mans dievēs. Amerikānskais krievs. Jā, tāpēc var redzēt, man bildē arī ir B. Klīvs uz tā šī okay, Boris Klīvs. Man jau tajā brīdī viss vienkārši tādu... Man nomainīja vecāku vārdus, man iedeva veselu lapu, kas man jāiemācās no galvas ar datiem. Nu, kad man jauns dzimšanas gads, viss pārējais. Un tas tiek darīts ar mērķi, ja tevi kaut kur paņem gūstā, lai tevi ir tā kā... Vai kāpēc tas... tiek manīs tas tie vārdi? Tas es pat visu nevaru, tur ir daudz iemeslu dēļ tā visu, kāpēc. Pirmkārtēm ir kādiem problēmas, lai nenāk viņus nemeklē un visu kaut ko tamlīdzīgu. Un principā pēc idejas, ka agrāk, lai iedot cilvēkam iespēju uz jaunu dzīvi. Agrāk cilvēki atnāca un viņš tā arī visu savu dzīvi, to vilts vārdu varēja nodzīvot. Es nodzīvoju līdz 2018. Gadam. Ok, tas sanāk, tev bija jauna identitāte, tev bija jauna pase, tu biji pilnīgi cits cilvēks. Jā. Un principā tu ar šo identitāti varētu dzīvot līdz mūža beigām? Principā jā. Bet vai es pareizi saprotu tev tātad arī, ja tu esi no cik tu nodienēji? 8 gadu. Un pēc 5 gadiem vai pēc 3 dot to pilsonību Francijas? Nu pēc 5, pēc 3 oficiāli var, bet pēc 3 tev neviens īsti nedos, pēc 5 gadu pat tad ātrāk. Es varu tagad arī franču pasu uztaisīt, ja vajag. Kāpēc netaisi? Priekšā viņam vajag. Nu, bet dubult pilsons. Ir tāds filmu atceros Born pārspāks, viņam bija kaut kāds 8 pasu. Es gan nezinu, cik leģionos ir jādien. Es neredzēju pārāk lielu vajadzību priekš tā. Ok. Nu labi, stāsts ir tālāk, tagad tev iedot jaunu vārdu. Tu esi tagad cilvēks ar citu identitāti, principā var atkal sākt no sākuma. Tātad 50 latus atpakaļ nedabūjām, dabūjām parādu 7 štukām. Nu, bet tālāk jau sākās tikai tas jautrākais, pēc tam jau sūtas tām apmācībām.
Tad, kad es iestājos, tagad diezgan daudz izmainījās, bet tad bija tā, nu, diezgan tā brutāli, teiksim tā. Bet mums... kādus dotos to brīdi tev bija fiziskā sagatavotība? Diezgan labi, es sportu vienmēr esmu nodarbojies, man bija okay. Man čomu nepaņēma, viņš fizisko neizturēja tur, nu, tāpēc yeah. es tikai aizbraucu tam apmācībām. Jā, tu teici, ka tev bija tā naudas izspiešana, tā kā tur jau vajadzēja, kā es teicu, agrāk sauc ģimenes lietu speciālistu šitie. Jā, okay, nu labi, jau trakā daļa sākās. Un, vot, un tagad aizbraucam uz tām apmācībām. Tur mēs iestājāmies 47, kad mēs pabeidzām instrukciju, ne, 43 un pabeidzām instrukciju 27. Mm-hmm. Un daudz tur dezertē neiztur, nu mēs tur neguļam, tur ar ūdeni palaist, jāpumpējās no rīta līdz vakaram kādas instrukcijas, tur nu, vēl neko īsti nesaprot. Cik ilgs ir tas apmācība periods? Pirmais ir 4 mēneši. 4 mēneši, pirmais okay. 4 mēneši apmācība. 4 mēneši tev kā kucēns līcina. Jā, jā. Jā. Es vēršu, tur ir tāds viens mēnesis, tāda ferma saucās, ka tur, nu, kad tu aizbrauc, tur to mēnesi tev ir vienkārši tā, no rīta līdz rītam un... Bet man bija viegli tādā ziņā, ka es... Tā nebija, kur iet, vienkārši. Es teicu, jūs varat man sist darīt, ko gribas, es no teijas projām neiešu, saku, vai nu cietums, vai tur, te man naudu vēl maksā. Bet saka, viņas, tu par... viņiem stāstīji par savu stāvokli Latvijā? Īstenībā es nepastāstīju, jā. Es savijos, es nepastāstīju, principā varēju pastāstīt, bet es tajā brīdī, es domāju, varbūt pat pareizi izdarīju, moškiņi nebūtu man paņēmuši vai kaut kas tāds. Es tajā brīdī nepastāstīju, un es pastāstīju to tikai kaut kādā 2017. Gadā, ka es jau kļuvu pa seržantu, ka es jau biju augšējais slānis, un ka man prasīja, vai es negribu tomēr to savu vārdu īsto griezt vaļā, un es pateicu kapteinim, nu, es saku, īstenībā ir tā, ka man ir tāda un tāda problēma. Jā. Bet to visu laiku es jau arī atmaksāju visus savus nodarījumus, visu kaut ko tam līdzīgu. A, tu biji nosedzis finansiāli? Nu, jā, es sāku, visi man bija 4 tiesas, manības viņas lēnām sāku reglēt ar cietušajiem, vienoties, atmaksāt naudu un visu kaut ko tam līdzīgu to gadu gājumā. Jā. Un tad bija tā, ka man tajā 17. Gada beigās es vēl atbraucu uz Jakabils zonu 3 mēnešu atsēdēju. Jā. Un man pa to algu vēl maksā. Tad tu strādāji cietumā? Nu, mēram, labi atvaļinājums, tā ir tā 3 mēneši. Nu jā, un tā tas viss aizgāja. Pēc 10 mēnešu es jau attapos Afrikas vidū uz bruņmašīnas. Ok. Pieredze līdz tam tev vispār nebija nekāda. Man pat nebija nekāda interese par militāru vispār. Tas bija... Okay. Tas bija, es nekad neesmu bijis agrāk kaut kāds fanāts militārs vai varbūt bērnībā, kad maziņš bija, tad kā jau visi bērni, bet... Labi, nu bet, okay, tagad sākās tas tavs dienēšanas process, bet gal galā, tad tas Franču leģions, kāda ir viņa būtība? Kas ir tas, ko viņi dara? Viens ir otrā elpa, tā kā kādreiz tā tad dot varbūt cilvēkiem pārdomāt savu dzīvi un darīt kaut ko sevis un arī varbūt nācijas vārdā, bet tā viņa būtība, ko viņi aizstāv, kur viņi atrodas? Viņi aizstāv Francijas intereses, tā ir principā oficiāli skatās, tā ir Francijas armijas daļa. Jā. Tas ir tā kā jebkura armijas daļa, vienkārši bet viņi ir savs... kaut kādās kardarbība karstajos punktos viņi atrodas. Jā, nu vispār ideja leģionam bija tāda, ka Frančiņi uztaisīja, kāpēc savus zaldātus, savus iedzīvotājus sūtīt nāvē, ja var samaksāt kādam un sūtīt viņus. Loģiski. Nu, tu atnāci, tev vēl savā valstī meklē ielikt cietumā, nu tev izvēles nav un tu vējas fronti. Nu. Labi, kas bija tā pirmā misija? Afrika, Malī. Jā. Un kas ir tas, kas tur ir jādara? Tagad ar ko sākās mēs? Nezinu, man ir Džeksas dienais apgaņos, viņš ir no nacionālajiem bruņotiem spēkiem. Nē, no speciālvienības. Tas, kas ir Boldrā, jā. Nav svarīgi. Jā. Bet kas ir tas, ko tu tur dari? Nu, tu tagad dojies misijā. Kā sākās? Kā, kur misijas ir ļoti dažādas un dažveidības un arī pēc tavu līmeņa. Jā. Kādā līmenī pirmā misija, kas bija, tad mēs atbraucām, mums bija vēl vecās bruņmašīnas, vecie automāti, tev izmet Āfrikas vidū, kur ir ārā 50 grādi, tas bija tāds pirmais šoks, ka izkāp ārā no lidmašīnas un tas, kā es domāju, kas te notiek? Jā, tā pirts, kāpēc tā ir pirts? Un tad tev vēl viss ir bruņtērps un cik kilogramu? Soma. Žilet kaut kā 27 kg somā, nu somas ļoti smagas, jo tu skaiti vismaz 6 litri ūdens, munīcija, kaut kāds 1000, piemēram, ar ložmetējiem, kaut kāds 16 kg jau patrons var. Nu, smagi. Citreiz ir tā, kad daudzās misijās, kad mēs ar helikopteriem lidojam, tad mums ir jāiznoņem daudz kas nost, jo helikopters vienkārši nevar pacelt visu grupu. Un tad jā, nu tad sākās, nu pirmā misija es pat īsti daudz ko nesaprotu, tāpēc, ka tas stress, tu vēl to franču valodu īsti nesaproti, tikai skraidi kaut ko, tev noliek stāvi šitai, te skaties. Bet labi, tu skraidi, kas tad jums ir jādara? Jūs tagad tā pirmā misija, kāds ir uzdevums? Uzdevums kā kurš? Piemēram, pirmais ir patruļas. Jā, tad patrēja, tā kā, nu, pie mierīgiem iedzīvotājiem, jā? Nē, nu, mēs 2013. Tur nolaidāmies Servalā, tāpēc, ka tur ir sākās karš, nemieri un viss kaut kas tam līdzīgs. Mēs ierodamies, ir atsevišķi armijas punkti, kas veido bāzi. Kamēr viņi veido bāzi, pirmais mēs uztaisām apkārt nodrošinām, lai viņi var mierīgi var strādāt, lai lidmašīnas var laisties.
Un tad sākās tālāk, un tad mēs braukājām, viens ir patruļas ievākt informāciju. Kā notiek informācijas ievākšana? Staigā runājāt ar cilvēkiem, apsēdies uz pīpē ar viņiem, iedzert tēju, un, bet tas jau pēc tam vairāk. Tajā brīdī es darīju, kad seržanti to darīja, tad es stāvēju vienkārši un skatījos, vai neviens nenāk. Jā, okay. tas ir pēc tam citās misijās, ka jau ir augstāks līmenis, tad tev man speciāls instrukcijas kursi, kā tevi jārunā, tu esi viņu labākais draugs, čoms, un viņiem patīk visiem runāt, un lēnām to informāciju liec kopā. Bet tur arī saziņas valoda ir franču, vai ne pie viņiem? Vai? Jā. Daudzās. Un mums ir leģionā forši tas, ka jebkur valsts, kur mēs braucam, mums ir kāds, kas runā tajā valodā. Cik tur ir no 136 dažādām nacionālitātēm cilvēki, tad arābu, krievu, mongoļu vienalga kādā valodā mēs atradīsim kādu, kas runās. Okay. Nu, labi. Man ir viens jautājums, labi, bet to es pataupīšu bišķi vēlāk, kam es gribu, lai tu iekartu bišķi sarunā. Es paskatījos vienu tavu YouTube, tas laikam bija tam YouTube šortos tu bielicis par to keisu ar to naudas lādi. Jā, un tas bija arī, jā, tas bija laikam malī. Tad izstāsts varbūt varēs, jo es pieļauju, ka varbūt ar laipu tiešai skatītāju un tieks mums skatās TikTokā un YouTubeā, ka viņi varbūt šo nav dzirdējuši. Tātad bija moments, ka jūs atradāt lādi ar naudu kaut kādā patruļā. Tā bija vispār ļoti interesanta misija, kā jau es teicu, pirms 10 mēnešiem uz tagad. Ir viena pilsētiņa tādu sētu apkārt, kas nāk, nu es nezinu, mājiņas kaut kāds 50 tur ir iekšā tūkstnešu vidū. Tur ir bot mums informācija no viska, tur ir džidājistu, kaut kāds šefs atbraucis, galvenais, tur ir vairāk tie džipi visatiem un UTT. Nu, mums tagad ir, mēs pirmais bruņmašīnām braucām, kāds 10 km pirms tās vietas mēs apstājāmies, tad mums nolaižās mūsu helikopteri, mēs sakrāmējamies helikopteros, lidojam. Nu, tad vispār tas iesākums vispār tā misijai bija tik forši, zikā, mēs iekāpjam jo helikopterā, tev tur duris vaļā, tur tā maziņa jostiņa, kas tur, tas helikopters tur uz augšu, uz leju, es tur braucu, tur čaļi met krustis, es domāju, kur es esmu, kas te notiek. Un helikopteram tur pret vēju jāsēžās, un viņš sanāk, ka viņš nosēžās kaut kā tālāk. Mēs izskrienam ārā, tur tās smilts paiet, nevar kaut kādā vienā līnijā paiet uz priekšu, kustamies, nu, karoči tāds bardaks, nu tā visi liktās, vajadzētu būt tādam ātram, viss notiek, bet mēs tā kā tādi lāči, un galvenais tur stāv lielās, nu, lielie ložmetēji, 14,5 mm uz mums pagriezt, nu, domāju, būtu šāvus, mums visiem būtu. Jā. Bet labi, pēc tam mums piesaistīja divas reaktīvās lidmašīnas, divu kaujas helikopteru UTT. Un tad pirmais jau brienu, un es esmu pirmajā grupā, un vēl 300, nu, pirmajā ekipā. Jā. Un man vēl pa priekšu iet iekšā tveitajā pilsētā, tur skaties, tur jau daudz nogulušies pašu uz zemes, ir kaut kāda ieroča mērtā. Tie mierīgi iedzīvotāji noguļās uz zemes? Nē, tie nebija mierīgi. Tie džidājisti? Tur bija 40 pāri džidājisti, mēs viņus visus paņēmām ciet, bet nu, tur bija bez šaušanas, tur nekas nenotika. Un, nu, karoči, kamēr mēs ejam, tur tā mājām visus jāpārbauda, visi kakti, visus vācam, viņus tur liekam grupā un tādā garā. Un Hadži viens tāds arābs, viņš man saka, es tur kasti naudu atradu. Kādu kasti, bet mēs no sākuma vēl nevaram aiziet tur paskatīties, ja mums tur noliek stāvēt, nu, sektors piesaka, kas un kā. Beigās kaut kāds moments ir, mēs ejam, bet tur jau kāds bija, jau bija atbraukuši arī Ženī, Kavelērī, kas tur pārēja. Ejam, un tā kaste, viņa jau bija pusi patukšot, tur tā nauda bija zeķēs iekšā, un tas viņa sefā, tas ir pa 10 000 banknotēm tādā. Kā domā, cik ir tās kastes vērtība varēja būt? Nu, grūti pateikt, pārsimts tūkstoši, domāju, varēja būt. Un mēs, nu, protams, Hadži, somas pilnas, visu piekrāmējam, domājam, nu, ir pici, mēs vēl sēdējām, domājam, možu kā aiziet kaut kur vakarā, pēc mēs palikām, tur sākās problēmas, helikopteriem nevarēja atlidot, viss kaut kas tam līdzīgs. Un mēs domājam, mošu pa nakti aiziet to naudu, kas vēl tajā kādā, nu, mēs sabāzām somā, tur vēl palika. Domājam, aiziet kaut kur norakt GPS koordinātas, piemēram, atvaļinājām atbraukt. Tur ir. Jā. Un kas vārds pa vārnam, beigās tas nonāk līdz kapteiņiem, leitlantiem, un viņi sāk visu to tu, kas pa naudu, kur un kā. Mēs to misiju pabeidzam, mēs atgriežamies, uzreiz to naudu bāzē noslēpjam, kas mums ir. Un tur sākās iekšējā izmeklēšana, jo, nu, mums arī tur nāk žandarmerija, kas ir mums, un kad kāds tāds gadījums sākās, ka tur tā kasta. Žandarmerija ir tā kā vietējā policija iekšējā, Nu jā, viņi ir pa pusē militāri, pa pusē policija, viņi tādi, nu, viņi tu diņi sudi, un viņi tā kā mūs it kā, nu, pieskat, lai mēs oficiāli viss notiek. Un tur sākās viss tas bardaks tagad, tipa, kur tā nauda palikusi, un mēs saprotam, ka uz Franciju mēs viņu vēst nevaram, ja mūsu lidmašīnā izdomās pārbaudīt UTT, nu, tribunāls tur, tas ir, nav labi. Un tad mēs braucām visādās citās patruļās un kaut kā jātiek no tās naudas vaļā ir. Un tad mēs braucām aiz bruņmašīnas, tur vienmēr stāv kaut kā, nu, bērni saskrien visu tur māju, Francija, un
Nu, mēs tikai tevi čuburiem metām viņam naudu. Un viņi tur vienkārši... 100 štukas vairāk, nu kaut kā nulā, tik daudz, bet jā. Viņi tur viss šokā, viņi to naudu redz, viņam tur tādi prieki. Nu, mēs tev viss naudu tā arī lēnām. Nu, protams, mēs tur pirkām tur kaut kādu veikaliņos kaut ko, visu kaut ko tādu, bet nu, ko tur Afrikā nopirksi šās desiņas konzervos. Jā, starp citu vainīgs. Man ir viena svarīga lieta, kas ir jāpastāst tev un jāpastāst arī tiešai skatītājiem. Mums ir fantastisks sadarbības partners 4F. Un viņi arī man dod šitās štātas jūt un rādīt. Es teikšu, baigi ērtais. Man paveicās šoreiz, jo skatītāji zina, ka es katru reizi, man teiksim, kāds viesas prasa, nu kā ir vai ir ērti. Es saku, ir ērti tikai, nu, drusku cenu zīme duras mugurā. Bet viņi nedrīkst noraut, jā. Bet ja jūs nopirsiet, jums tā nebūs, un akar šeit ir divas nāģenes. Tā kā es ieteiktu, es jau teicu, mans mīļākais veikals ir Rīga Plāza. Un starp citu 4F arī uzdos tev vienu jautājumu, bet to mēs izdarīsim īsi pirms raidījuma beigām. Tā kā draugi, nesen vēl bija atlaides, un ja jums patīk sportisks dzīvesveids un vilkt ērtu apģērbu, rekomendēju un iesaku. Jā, to nu, es mirs pateikt, ka viena ir mīkstā, siltā un viena vasaras. Nu, bet es paldies, ka tu to ieraudzīji, jā. Bet attiecīgi, ja mēs skatāmies kā šobrīd ārā laikapstākļi, jā, nu tas lietus... Bet, tad abas, jā. Jā, tad ar abas, jā. Nē, ja viena izmirkst, līdz kā pat tā vēl otru, jā. Nu, skaidrs tā, tad cik ilgā laikā iemācījies franču valodu, un tas, vispār, tas ir tāds nosacījums, kas ir jāizpildi, ka tev ir jāzina tā franču valoda? Nu, tu iestājies, tev citā valodā nerunā. Viss cits valodas ir pilnīgi aizliegts. Cik tev ir laiks, lai iemācītos jautāšu savādāk? Mīnus vienu dienu. Mīnus vienu dienu. Nē, nu tevi testi visu laiku, tu iestājies, tev uzreiz tev viss tiek runāts tikai vienīgi franciski. Jā. Tā tā, ka tu esi tā kā mazs bērns. Tu atnāk, pirmais, ko tev saka, pipī, tas ir pačurāt, jā, tama, tas ir paēst, kakā. Jā. Tu pats vēl tā kā skolā roku, mēs jau visu laiku smējamies. Tā kā tu iestājies, tu paliec mazs bērns. Un, principā, pēc tiem 4 mēnešiem tu jau savā starpā runā franciski. Mm-hmm. Tāpēc, ka tur ir nu, visādi termini un viss kaut kas tāds. Jo es pēc tiem 4 mēnešiem pirmo reizi, ka izgāju pilsētā, es iegāju veiklā, man likās, es čaļiem brīvu runāju franciski, mm-hmm. viss ok, es iegāju veiklā, 5 reizes atkārtoju, viņi skatās uz mani, sorry, pakomprī. Je suis pas, jā, kompropā. Un, jā, bet tā pēc 5 mēnešu, nē, nu, protams, tā franču valoda pēc tam jāmācās savam līmenim, kamēr iemācies rakstīt, jo pēc tam uz kaprāļu stāžu jau visi rakstiskie un viss kaut kas tam līdzīgs. Bet kā tu mācies franču valodu, viņam tik ir dosmīgi daudz tās pagātnes un nākotnes formas? Tad... Ir instrukcijas, ir kursi. Jā. Teorētiski viņiem jābūt bieži, ceļš kaujas reģimentos arī programmā ir, ka tev visu laiku viņi ir, bet viņi nekad netiek darīt, jo ir cits lietas, ko darīt. Un, bet vislabākais, ātrākais veids ir atrast meiteni. Ah, ok. Tas kā visiem teletuviem, tā tu ātri iemācies rakstīt. Ok, par meitenēm runājot, es zinu, ka tu, kā tu pats arī teici, un kā tu esi stāstījis savu vlogojot internetā, kad nu, jūs arī diezgan daudz balējāties. Un tie stāsti tiešām ir, ka nu, ne katrs to var piedzīvot, un ir forši, ka tu ar tiem padalies. Un tad es zinu viens stāsts, ka tu iepazinies ar vienu tādu visnotarturīgu dāmu. Par to mēs noteikti parunāsim. Nē, bet izstāsti, kas tā bija par dāmu, jo es pausu galam dzirdēju to podcastu. Tā tad bija kaut kāda... Tā bija, mēs bijām Martinikā, franču sala Karību jūrā, un mums tur visādi stāži, un pēc tam mēs lidojām uz Republikas Dominiku apmācīt viecējos pēcnēs pret narko visām šitām lietām UTT. Un tur tāds klubiņš, kas un kas, visār kā es viņu iepazinos, viņai bija... Viņa bija, es neatceros, 40-45, nu viņa tāda, bet labi, ja fitness nodarbojās. Kā es biju lunkans. Apmēram. Un es bārā, mēs tusējamies kaut ko, un viņa sāka manīm runāt, un es viņu uzreiz automātas piedāvāju, es saku, varbūt padzerties kaut ko. Viņa tur, davai, un es tagad gribu maksāt, un viņa tāda pastāst manīm, viņa saka, es samaksāšu. Tipo, viņi saka, kā viņi teica, kur tu biji agrāk, varu mans parāds nomaksāt. Viņi saka, puisīt, es pelnu 10 reizes vairāk, kā tu, es samaksāšu. Jā. Es 10 reizes pagriezu, saku tev, paut ir, ne? Tas neči, tas maksāju. Un te pēkšņi parādījās, nepārvaram vēl viņu izdrās. Tas bija pēc jā, tam. Jā. Vārds vārdam, tā mēs iepazināmies un kaut kā apmainījāmies tiem numuriem. Ar vai arī tev pašā vakarā piens aizbrauc. Es jau pat, es tik smalk vairs neatceros. Labi, kādi viņi bija pastāst? 45 gadi. Sprigana vēl? Jā. Jā? Jā. Viņi tur baigrām jogām fitness nodarbojās. Nu, tas pēc 40 nieku, tur nav citu variantu. Silikona viss kā. Viss kā, kurš izmērs? O, es neatceros.
Labi. Nu, mājā viņai bija trīs stāvi. Ah, okay. Jūras krastā. Zinām, par sievieti grūti spriest, ja Džeka paras pēr tos džipus, kas ir, zini, tas mazā locekla sindroms. Tad, jā, jā. Kas ir ar māju un trīs stāviem? Tur nevar izdarīt īsti secinājumus. Tā tad ir piķis, jā. Ir. Ne, viņi strādāja, viņi bija vienīgā uz tās salas, kas kaut kādā medicīnā, kaut kādā viņas analīzēm, tur es nezinu, laboratorijas, nu kaut kas tam līdz. Šarlatāni. Viņa bija visinteresantākā, ka viņi bija šķīrusies. Jā. Viņi, tāpēc, ka viņas vīrs spēlē datorspēlītes visu laiku. Mm-hmm. Un viņi aizsūtīja atpakaļ uz Franciju. Esports tas sauc. Jā, moderni. Aizsūtīja atpakaļ uz Franciju, uz Parīzi. Jā. Viņa maksā pa dzīvokli, pa visu. Un vēl 2 štuks viņam kāpēc naudu mēnesī deva. Kolosā. Darvājas. Es zini kā, varbūt pēc šīs intervijas tu varētu iedot kontaktu, es aizbraukšu tīri, lai saietu kopā un izšķirtu. Uz vienu dienu. Uz vienu dienu, jā. Nu labi, un tad es zinu, ka jums bija kāda viena ārkārtīgi kaislīga nakts pelde. Tad, kad met ārā narkotikas, jā. Īstās šito stāstu. Tas bija, labi, mēs, karoči, viņi tur saka, o, baigi smukā vieta, maucam papeldēties pa nakti, papliko UTT. Tur tāda pludmalīta. Kāpēc pa nakti viņa kauns no ķermiņa savu dienā radīt? Vai tā ir romantika? Īstībā, kauns bija vakar, mēs gājām pa dienu. Mēs gājām, kā es jau, cik man bija, kaut kādu gadu, es teatru, 25, 26, visi notrenējies, tāds ejam. Nu viņš, mēs ejam visi, zikā, iet un tā paskatās atskatās. Sugar mami, jā. Jā, un es tajā brīdī eju, tāds domāju, blin, kaut kā netāja ir tā sajūta. Jā. Un, jā, nu tad mēs ejam uz to nakti, mēs tur kādu vīnu paņemam, kaut ko tam līdzīgi, gājam papeldēties un tagad peldamies, esam tur klusumā, tā līdz kaklam ūdenī, pēkšu motorlaim, nesās. Mm. Viņi man saka, kuš, kas, man saka, nerunā. Sēžam un tur motorlaim, viņi pie krastā lido, samet. Cik tālu no jums? Es nezinu, metrus 50, 100 kaut kas tam līdzīgs uz to okay. pusi. Viņi izmet kaut kādas pakas, tur kaut kādi lukturīši, kaut kas skrien un ņem un kas notiek. Mm-hmm. Viņi saka, ja būtu pamanījis, viņi saka, viņi kniev uzreiz nost. Viņi tā no salas uz salu transportē to kokainu, viņi yeah. visu izmet ārā. Nu es pēc tam gāju tieši pa to man misiju arī vispār yeah. bija. Un jā, un tad pasēdējām tur, tad bija tā interesanti. Šitais ir labi, šito katrs, nu, es pierādu labi, ka, zin, kas ir labā ziņa, ka jūs bijāt ūdenī, un zin, kā, paķi, jo tu apdirst to ziņu, nē, bet uzmeld atkal, bet no bailēm apčurāties varēja droši, un, jā. Nē, nu, man jau tas darbs bija tāds, ka man jau īstā bailes nebija, bet viņi bija šausmīgi, viņi pēc tam tādi, ka drebēja un stresēja, un viņi tur stāstīja kaut kādas stāstus, ka esot daudz bijuši tā, un jā, un tu esi vienīgais, kurš izdzīvoja no naktspēles. Labi, bet tu pats pieminēji narkotikas. Es dzirdēju, ka jums arī bija diezgan labi tusiņi, tu stāstīji stāstu, kad, nu skaidrs, mēs dzīvojam tādā laikmatā vēl jau vairāk cilvēku ar harizmu, un ja izklaidz industrija spēja mums kaut ko piedāvāt, kāpēc vismaz reiz dzīvēt un nepamēģināt. Jums bija labi tusiņi, jūs gāzāt ar, man liekas, dienestu mašīnu, jūs bija pulveres mašīnā, jo, nu, jūs viņu nometāt uz Santo Geriku, tas bija tas? Tam... Nē, tā ne? Bija cita mašīna, kuras apvēla. Okay. Tā bija cita, tur, kurā pulvera, tas bija Republikas Dominikā, jā. Tur tā armija, principā, ir augstāka pa policiju, un, nu, tur, kurā šī armijas džipiem, mēs pie, nu, atbraucam uz tos vietējos džips visus iedot, kas ir MP un UTT, un, karoči, nu, ja policija ir kaut kur, viņam uzreiz malā jā. Visi, nu, principā, tu varbūt tādā palī, ka paiet nevar. Mēs tur tādā palī bijām. mēs, tas bija, man liekas, šausmīgi. Mēs tur kādu mēnesi bijām un mēs padarām to savu darbu un visu UTT un visu laiku. Un tusiņi tur tajā Republikas Dominikā ir vienkārši tādi, ka tā mūzika tā, nu, kroši, tur forši var patasēties. Nu jā, es domāju, gan, ja tur, man liekas, cik tur koks maksā $3, ja es nevaldos. Jā, kāpēks. Un galvenais, tur zikā, viņiem algas ir kaut kādi $100 mēnesī visiem armijā, jā. Viņi saka, mums korupcija īsti nav, tur stāv, tur jaunie visi, X5, tur Land Cruiser, jā. Kāds pulkvits, kuram algas $100, braukā mašīnu no salonas. Okay. Labi, izstāsts, kā jūs nošķīlā to mašīnu? Tā bija cita, tā bija apmācības, mēs aizbraucām uz apmācībām. Un sestdienas vēdien mums darīt nav ko, mēs tur tāda milū, tāda kalna pilsētiņa ir. Un es vienmēr savu grupu, zin kā, darbs ir darbs, bet nu, kad nav darbs, tie jau vajag viņš atpūsties. Un tur bija pilsētas svētki. Un kad mēs aizgājām tie pilsētas svētki kājām aizgājām, tur aizgājām, tā un sapazināmies meitenes tur, viņas tur pat dzīvo, viņas aicina uz māju, gaļu cept un un tomēr jūs jauni džeki. Mēs jauni džeki. Nu, un plauksti jau arī vairs nav tā. Es seržants, man džips ir darba. Nu, braucam. Un Kruzaks bija tikko jauns. Mēs jauns Kruzaks, nu, viss dabūjām. Un viņam bija kaut kāds 4000 nobraukumus. Mm.
Nu, protams, braucam pie tām meitenēm. Nu, tad mēs aizbraucām un vienu dienu, otru dienu, un tā jau mēs tur visi tādi sadzēršies, nu, vajadzēja pagonkot. Nu, tad mēs tur gonkojam pa kādiem mežiem, pa pļauju, kādas saulītes pagrozījām, un tad stulbi braucot uz ceļa ir tāds, nu, tā nobrauktu tādi, jā. Braucot vienkārši par šķīm, viņš ir augsts džips. Nu, jā, liftots. Jā, un šitā brauc, un viņš vienkārši sāniem. Un labajā pusē tur bija viena tāda, nu, omulīga dāma, teiksim, jā. Tā, jā. Tā tev bija virsū? Nē, tā nebija, man bija šeit. Šajā viņš tāds maziņš bija. Jā. Un viņi tieši viņi tā pie tā loga iespieda. Un pēc tam viņi nevarēja izkāpt ārā, un viņi sāka pa viņu pa galvu radāt. Tur bija vesels murgs. Bet, nu labi, žībam liels kādi? Jā, viņi norakstīja. Nopietni! Tas ir cik viņš kāds nepilns 100 000 eiro vērt mašīna? Nē, viņu uzrakstīts uz papīros bija 70 štukas. O, jā, kādi. Bet labi, kā jūs izlīdāt no šās pakaļas? Bija viena aliņa stāsts vai? Nu? Nē, tur beigās, protams, es uzņēmos visu sevi. Jā. Es pateicu, jo, nu, kā... Un ļoti atvainojies. Nē, man tur bija babī tā diezgan liela morāla no kapteiņa puses. Kādas pusstundas garumā, bet es vēl biju uz pohām un man nāca smieklu un viņš redzēja to, ka es gribu smieties un tad viņš man vēl vairāk tās. Kā izpaužās morāli? Kas ir tas, nu, tas tad, kad tu stāvi tā rokas gar sāniem, viņš sēž uz galda, pie galda tā. Tu saproti, brēt, šitā darīt nevar, tu esi seržants, jaunievs tev skatās, tā kā tā, mūsu darbs, jā. Un tu stāvi, jā, kapteini, jā, kapteini. yes, sir, nu labi. Un tad, protams, vēl 30 dienas, bet pats cik... Kas ir 30 dienas? Tas ir, ja es nebūtu seržants, nu, sus oficiers, tad, piemēram, tur kaprāls, šeps, kaprāls, pirmā klasa, tad... Tev iespundē tā kā cietumā, nu tev iedod, tur guli pa nakti restēm un pa dienu visāds darbs dari, nu, tad tāds sodas. Un tev bija tas 30 dienas? Nē, man nebija. Man bija 30 dienas, bet man kā seržantam es neko fiziski tādu nedaru, man tas ieliekas papīros un tas skādē manai karjerai. Tālāk es gribu kļūt seržanta šefu un UTT, tas tāds, nu, ropas karjerai, teiksim tā. Atgādien, cik tu kādas nodienē? 8. Bet, ja tu nodienē 10, tad ir kaut kāds šekstrs, man liekas, tur viņiem ir. Nē, vispār pirms tam bija agrāk jānodienē 15 gadi, un tu vari iet pensijā. Ā, pareizi, pensija bija tas. Tad, kad es iestājos, bija 17 gadi, tagad pēc tam jau 19, man liekas, tagad jau kaut 20 pār, nu, viņi tā visu laiku lēnām ceļ. Tāpēc daudz arī iet prom, tāpēc, ka 15 gadi tomēr, nu, ja tu iestājies kaut 18 gados, ka man tev 37 gadi un tev 2000 pensija līdz dzīves beigām, why not? Nu, naudu tu pieminēji pats, es tev to nevedināju. Cik liela alga mēnesī? Kā seržantam man bija cietā sanākt pie divīša, kaut kur izbraukumos... Tas ir tā kā misijas, kur tu brauc ārā? Nē, izbraukumos apmācībās. Ā, nu labi. Apmācībās... 3,5 kaut kas uz to bišku vairāk, nu misijās 5,5. Sanāk, tev izdevās tā gan nomaksāt tos parādus, kur tu pakaļā bija iebrauc. Jā. Un izdevās arī kaut ko uzkrāt? Nē, beigās es kaut ko uzkrāju, bet tas man viss nodeg Latvijā atgriežoties. Nu, klasika, protams. Jā. Bet pēc tām misijām, pēc pirmās misijas atbrauc man bija pie Tricāra uz konta un... 3 nedēļu laikā man vairs nekā nebija. Bet tas ir nošana investīcijas kaut kādos biznesos un arī... Es to pirku džipu. Nē, bet tas nebija daudz, tas bija kopā kaut kāds 8, man liekas. Pārējais bija vienkārši. Nu, tu 6 mēnešies kaut kādu Afriku noņēmies un civilizāciju neredzēji, zi kā tev tā kā dzīvnieks atbrauc. Tāpēc mums tur parasti vēd nedēļu pie psihologiem no sākuma kādā Krētā vai Kurķipa, lai tu... Rasla Buha aizvē. Bet nu tas nepalīdz. Tur viss tā, parasti viens tā aizbrauc kādu Amsterdamu uz divām nedēļām, atbrauc. Paķert kaifu. Mīnus. Jā. Nē, tad ir divas dienas pirms atvaļinājuma beigām. Klausies, var aizdot štuku? tas ir... es netieku atpakaļ uz Franciju, kur tu esi kādā Indonēzijā. Tādā jādīvā arī daudz bijuši. Vai kā Purkalas nopirka pa 28 Z4, jā, un otrajā dienā atvaļinājumā... Pat apdrošināšana nebija uztaisīta. Nošīla, jā? Tā sāpīgi. 6 mēnešu misijā, lai... lai iznīcinās Z4. Jā. Nu, kolosāli. Mūžu dzīvo, mūžu mācies. Klau, nu labi. Cik apšaudēs tu esi piedalījies? Tā nevar saskaitīt, teiksim. Bet tā. Tu esi bijis tādā karstā punktā. Man ir medaļas par to. Tu esi nožaust cilvēku. Oi, tas ir iebīgais jautājums, ko visiem jautājām. Es teikšu tā, ka mēs esam misijām. Viņi šauj, mēs šaujam. Jā. Kurš kas kā trāpa ļoti bieži, tu to nemaz nevar saprast. Mm. Bet tava apziņa, ko tev saka? Man apziņa? Es teikšu tā, tas bija mans darbs, es darīju savu darbu, tāpat kā viņi darīja. Es, teiksim tā, es ļoti cienu savu ienaidnieku, tāpēc, ka piemēram tajā brīdī es biju algotnis. Es darīju to, ko es darīju, tāpēc, ka man maksāja naudu un tāpēc, ka man vajadzēja man sūdz piesakt. Mm. Viņi tajā pašā brīdī cīnījās pa kaut kādu savu ideoloģiju, pa savu taisnību.
Un es domāju, ka šajā situācijā nav neviens ne labais, ne ļaunais, ka es cienu viņus un... Ok. Klau, ir mīts viens, ka daudzi, kur ir kādu laiku nodienējuši Franču leģionā... Paliek stulbi, jā? Nē, nu, tas jau notika pirms uz turien devās, jo... Nē, labi, tas jokam, bet, nu, nevar, ir vienkārši, žin, leģenda. Stāsts, ka tie, kur no Franču leģionā ir nodienējuši, ir atgriezušies savā ierastajā apritē un kļuvuši par tevis nosaukto jau terminu algotņiem, kas ir pasūtītājs labkavs. Man kaut kā taču aizdzīvē. Ko tu var teikt par šo mītu? Par šo mītu? Tas ir viss ļoti iespējams. Tas viss var būt ļoti iespējams. Kas ir vērtīgākais, ko tev leģions ir iemācījis? Vērtīgākais? Man liekas, visu, ko tu dari, tāpēc, ka visi... Tev ir divi? Jā, divi. Čukču gudrš, čukču maksterio. Tas algotam slapkavam. Redzi, namata, tas ir zīme. Tu man nemaz ko vajā. Ko iemācīja, man liekas, tas ir tā domāšanas veids, jo tev bieži tur jādara lietas, kas tev nepatīk, un tu visu laiku tāda mentalitāte, da jebko, ko es daru, es darīšu perfektu un ideālu. Un tas ir tas, kā tev no pirmās dienas tur kaļ iekšā, kaut vai, es nezinu, tas ir jāizslauk grīda, bet viņi izslaucīs tā, ka nu, tur var pusdienas taisīt uz viņas, jā? Un tas, man liekas, Džek, tā... pusdienās! Jā. Un tā ir tāda lieta, man liekas, kas ir ļoti vērtīga, ko tur iemācās, ka tas ir darīt visu maksimāli labi. Tev patīk, nepatīk tas, ja tev tas nepatīk, tu iemācies, ka tev tas patīk, jo tāpatās tev tas ir jādara. Ja tev tiem dubļiem jāvārtās, nekā nevienam nepatīk, bet tu iztais tā, ka, bļā, viens man ir foršis mauds par tiem dubļiem. Dubļi paliek dubļi. Dubļi paliek dubļi. Klau, nu jā, vai tu esi domājis par atgriešanos? Bija man viens brīdis, jā. Kad es atbraucu atpakaļ uz Latviju un tieši sākās Covids, man nojauka viss man biznesa plāni, viss kaut kas tam līdzīgs un es sēdēju, es domāju, a, ko es savā dzīvē īstenībā vairāk māku vēl. Un tad man bija tāds brīdis un es jau sazinies, jo man tur gaida atvērtām rokām, saka, es jebkurā brīdī var atgriezties savu seržantu galonu. Bet tu zini, ka tas ir apcūja point līdz brīdim, pēc par vecumu runāju. Jā. Un par fizisku, jo fizuhu jau arī tomēr, nu, tur tu tik dienā to dari un diezvēl tev šeit ir laiks Latvijā dienā cilāt hanteli, skriet pa lauku un darīt tās lietas, kas... Tur ir forši tas, ka tev maksā par to, ko tu trenējies. Un tas ir excellent, vienkārši, ka tev ir treniņš no rīta, tur vakarā, ka tev, man šī jāved, jau, ka tev jābūt tajā formā, tas vispār man liekas ļoti ideāli, tas ir tāds baigais plus. Bet, nu, tad atgriežoties pie tā, vai tu domā, ka tu varētu atgriezties? Es domāju, ka nē. Kādēļ? Es negribu pazaudēt savu laiku, tāpēc, ka, piemēram, es nezinu, iedomājies, cik tu esi, ja tu aizbrauc ot, gadā 6 mēnešu misija, tev vismaz vēl kādi 3 mēneši ir iekšējās instrukcijas, visādas apmācības, izbraukā, UTT, servisi, ka vēl kādas visādas lietas, pa lielam tev privātā dzīve ir, pat nav ne mēnesis gadā. Tā kā tas ir, nu, tīcik, tas ir forši. Izrāvs 45 gadīgu miljonārieti, ūdens krastā ar trīstāvīgu mājuņu silikonu pupiem. Jā, ir šitiet, bet tas, man liekas, vairāk, kamēr tu esi jauns, jā, ja iestājies par 18 gadus, 5 gadus nodienēt, man liekas, tas super, tu tur var naudiņu dabūt, izbraukāt pa pasauli, iepazīt daudz cilvēkus no visas pasaules, kas dod kontaktus visādām lietām pēc tam UTT. Kādām lietām tu gribētu teikt? Tā kā tas ir, jā, bet pēc tam ar laiku, lai palikt, tā kā lai pārietu kaut kādā, jo tur jau arī dažādā amatā, es biju kompānija Komba, kas ir, nu, visu laiku tikai rakšana, tu jau tur var iet kādā birojā vai instrukcijas visādos šitādos, nu, tas atkal, tas nav galīgi man, teiksim, tā es tā nevarētu sēdēt birojā, tur ar kompjūteru kaut ko, es nojūktos, man liekas. Bet un reiz, ir bijuši man šeit, nu labi, tur ir tik daudz tie piedzīvojumi, kurus tu pats esi stāstījis savā YouTube kanālā un TikTokā. Jā, bet es ticu arī, ka tu piedzīvojums atrod te patās, vismaz, ja pasako līdz tam, ko tu dari sosīkos, un pie tā arī mēs vēl nonāksim. Jā, nē, nu, interesanti, man liekas, ir jābūt baigai dūšai. Kas ir tas, ko tu dari šobrīd? Tu minēji, ir sadeguši biznesi, kas ir normāli, vismaz trīs biznesi ir jāsadedzina, lai saprast to, kad ir jāiet strādāt pie citā. Jā. Nē. Jā. Bet ko tu šobrīd dari? Kas ir tie tavi biznesi, tās savas nišas? Nē, pašlaik mēs nodarbojamies ar printēšanu uz sienas, piemēram, uzprintēt šī tādu, mums ir printeris, kas printē uz sienas. Tā kā tāda moderna apgleznošana. Jā, es noliek, viņš printē, nu tas tā pagaidām. Tālāk man ir visādi plāni pa filmēšanu, tāpēc, ka es nedaudz tā iedziļinājies, es gribu uzfilmēt visādas izdzīvošanas, ne tikai Latvijā, ārpus Latvijas džungļos. O, tas ir labs, tas ir varš. Bet par printēšanu vēl, tev ir kaut kāds uzņēmums? Jā, tas ir čomreiz oficiāli. Jā. Neko neskaidros. Jā, nu, raksturs neļauj. Jā, raksturs neļauj. Tātad, bet ja kāds grib uzprintēt, jo es kaut kur redzēju, tu pielicis video kaut kādu. Jā, droši varat rakstīt man Instagramā, Facebookā, jebkur.
baigi labs risinājums man šie tieši nu, restorāniem. Tā, kas jā, vienkārši... daudz pasūtījums starp citu restorāniem, visādas pizzas un vai arī sporta zāles un viss kaut kas tam līdzīgs. Tā kā nav vairs jāčakarējās pašiem līmeņš tās limplē uz tur trīs daļām, četrām, piecām. Jā. Atbrauc džeku, visu izdara, būs baigi forši. Nu labi, par biznesa plāniem tu minēji. Jā, nu pirmais man biznesa plāns, kad es atgriezos, bija es atvedu fūri ar mebelēm antīkām no Francijas. Ārpār, cik mums ir līdzīgs dažas stāsti. Es jā. Tāpēc tam izstāstīšu, jā. Es pakāzu 12. pusi. Man apēram tas pats projekts. Jā, bet es trīs atvedu. Jā, jo man likās aizies. Pirmā vēl nebija pārdot. Bet es atvedu to pēc tam bildes, vai parādīju. Tur paldies, bija... es vēmju no mebeļu bildēm. Ceļš vecajām, jā. Bet tur bez flīģeles, viss kaut ko mēs to fūru visu atvedām un... atbrauc uz Latviju, pēc nedēļas es gribēju veikalu vērt vaļā, viss jau tur telps, viss, un Covid. Viss, nu tās mēbeles, tur angārā izkrāmējām, kas un kā, un beigās tur pusi izdaļā, pa labi, pa kreisi, kaut ko notirgojām, kaut ko tādu, un tas Covid valkās, tad tas plāns. Aizgāju, pa starpā es atvēru servisu, autoservisu bračkam, mazajām bračkam, un... Tur ar kaut kas neaizgāja. Tur ar kas neaizgāja, nu, brački, jauns arī zin, kā. Nebija tā apņēmība, ko bija apgaidījuši. Jā, tur vairāk tajā servisā bija tusiņi, nevis kaut ko skruvēt. Nu jā. Un jā, viss kaut ko tam līdzīgi. Pēc tam visādiem fondiem es gribēju tā kā blablā kāru attaisīt Latvijā, kas ir mašīnas šērošanas tā aplikācija. Mēs tur pie fondiem projekts rakstījām un viena lieta, otra lieta, trešā lieta. Un tad beigās jau tas viss tāds. Tad aizbraucu atvaļinājumā. Mīla Kemperī. Nu, te nu mēs arī esam nonākuši pie Mīlas Kemperī. Stāsti, kā tev patīk, kā tur tas vispār, viss tas, tā, man liekas, paši godīgi, man liekas, forši atspoguļot dzeršanu. Jā, bet, nē, zikā... Tikai kaut kādos brīžos bez drēbēm. Nē, tas ir, man, vispār tas Mīla Kemperī ir rītīgi fantastisks piedzīvojums. Iedomājies, ka tev savāc 5 meitenes, 5 čaļas, iebāž divos Kemperos, jā. Jums ir... Un, vot tev blablakārs. Jā, vot. Klap-klapkārs. Jums ir sagatavots maršruts, jums ir izdomāt visādi konkursi. Tev par neko nav jādomā. Tu brauc, balējies, piedalies kādos konkursos, tas ir interesanti. Bišķi labāk nekā Leģions. Bišķi labāk ir. Un tas, nu, tas tāds ritīgākais piedzīvojums. Tāpēc arī uz otro es uzreiz piekritu braukt, tāpēc, ka es tieši gribēju atkal atvaļinājumā aizbraukt kaut kur uz ārzemēm. Zvanis. Aleluja, let's go! Jo man tad, jā, man bija galdniecības, čom galdniecības uzņēmumu nopirkuši un 4 mēnešus tur vienkārši sutkām strādājām un sapratām, ka ražošana tas nav no tiem labākajiem biznesa veidiem. Un tad aizbrauc atvaļinājumā. Bet otrā sezona jau ir nofilmēta, tagad viņi atspoguļo vai jūs jau filmēties? Nē, viņi ir nofilmēta. Viņi ir nofilmēta. Okay. Tagad... Nu, pastāsti, kas ar to Janu Bruku? Jūs tiešām pārgulējāt tiešā etrā? Nē, tas ir starp citu liels fuj visiem TV, ne Delfiem, 118, play, kas tur lika, kas seks kamera priekšā, tāpēc, ka nekāds seks kamera priekšā nebija. Bet seks bija. Nu, tas... Tā kā, bet seks nekāds kamera priekšā nebija, un to viņi uzrakstīja īstenībā diezgan stulbi. Kad viņi tā saraksta un daudz cilvēku padomā opizētas seks kameru priekšā. Klikbaits tas saucās. Ir vajadzīgs virsraksts, lai viņi jā, lai... Jā. Bet kas bija labi, akal es gribu teikt uzslavu montāžā, jo viņi bija perfekti atainojuši, kā jūs ieiet Kemperī, un sound effects bija perfekti. Jā. Tā kā tā. Bet, nu labi, es redzu, ka tev tavs džentlmeņu gods neļauj par to runāt, bet mana merkantīlā personība liek tev pajaut. Ko tu saki? Kaut kas ar austiņām. What? Jūs esat kopā šobrīd? Es to nedrīkst teikt nekādā gadījumā. Paldies par atbildi. Nu labi, mums ir palikušas 5 minūtes. Un 4F, pa cik viņi atbalsta mūsu, mēs draudzējamies. Un viņu slogans ir definē savu spēli. Un kā tu varētu definēt savu dzīves spēli? Kas ir tas, kas liek tev kustēties? Kas ir tas, kas tev dod to enerģiju? Un definē savu spēli. Definē savu spēli. Jā, es uz tā es varu pateikt to, ka es nespēlēju vispār nekādas video spēles un neskatos filmas, neko tam līdzīgi, tāpēc, ka es labāk savu dzīvi taisu. Es gribu uztaisīt Call of Duty, es viņu spēlēju dzīvē. Jā. Tu jau esi viņu izgājis. Jā, es jau izgāju to spēli GTA, jā, vai citīs arī tās. Bet kas ir tas, kas liek tev kustēties? Kas man liek kustēties? Dzīvot, doties uz priekšu, realizēt. Mērķi. Redzēt kaut ko jaunu, visu laiku apgūt kaut ko jaunu. Man ir tāda... Es visu laiku cenšos darīt kaut ko jaunu, ja zikā, daudz cilvēku nofokusējās uz vienas lietas, tad man ir no tāds, nē, es kāpēc nevarētu pamēģināt, nezinu, būt ārsts, es pamēģināšu būt ārsts, kāpēc es nevaru pamēģināt filmēt, es pamēģināšu filmēt, kāpēc es nevaru darīt to, es gribu pamēģināt maksimāli daudz lietas savā dzīvē. Tas ir tāds, teiksim, mans dzinējs.
Nu, priecājos dzirdēt, ka tu esi apņēmības pilns, un kas ir viena labā īpašība, ko es tevi esmu novērojis, un man šķiet, ka daudziem vajadzētu to paņemt no tevis priekš sevis, ir tas nemirstošais pozitīvisms, un ikdienā cilvēkam tas baigi pietrūkst, un pirmo reizi, kad es to pamanīju, ka tu taisīji tos savus laivus, ejot uz Vecrīgu un vienkārši aicinot svešus cilvēkus uz šotiņu, kas man šķiet ir tik fucking interesanti un forši. Es aicināju meitenes uz pusdienām. Beidzās tas ar šotiņiem. Tu saprati. Bet... Nu, nē, tu paliki tālredzīgāks. Jā, jo sanāk, ja tu pa dienu uzdēt pusdienas, tad būs vēl jātērējās uz šotiņiem, kamēr tiks līdz galam. Te var sākt uzreiz uz to, lai tu tiec uz virsotnēm. Mums ir palikušas 4 minūtes. Es gribu, lai tu šajās 4 minūtēs padalies ar vienu stāstu vēl no Franču leģionu, kur tu nevienam neesi stāstījis. Kaut kādu trako, kas ir noticis. Skaidrs, kad es jau tiešām es sēdēju un beigās mēs ar kundzi mājās, jau, man liekas, jau ēdot jau vakariņas telefons, jau kaut kas parasti ir tabū, pēdam, parunājamies, tad jau telefons cik uzlikts, skatāmies, ko vēl tas Džeks izstāstīs. Labi, man tur bija ierosināta krimināla lieta. Franču leģionu arī. Jā, misijas laikā, jo bija viens kaprāls, un es viņu iestājos tā kā vienlaicīgi, man karjera ļoti ātri aizgāja, viss kaut kas tam līdzīgs, un mēs pildām vienu komando stāžu, esam pārguši nākam tur somām. Komando stāžu ir kas? Karoči, dienu nāk tev, negul, nē, misijas jāpild. Un tā jāpild. Nav Mīla Kemperi. Un tā nav Mīla Kemperi, jā. Tas ir viņš savādāk, bet... Un, nu, karoči, tev ir visādas misijas jāpild, jāinfiltrējas ar džungļiem, jārāpjās, jāliek spridzekļi, nu, apmēram tādā garā, jāizdzīvo bez ēdiena, jānoķerēst, un mēs nākam jau nedēļu negulējuši vispār, es nāku savu grupu milzīgām somām. Varēja būt, ka nav garstāvoklis. Nav garstāvoklis, un tur tāds tunelis, un viņš brauc ar darba mašīnu, vispār es esmu seržants, viņam vispār manā priekšā jānostājās un jāstāv maliņā. Paņēģi jau aizgāju. Bet es tādā ziņā nekad tā, ne, es biju diezgan stingrs tomēr. Un, Viņš brauc pretī kaut ko, un es viņam saku, padod atpakaļ gaitā, mēs viņam noguruši. Viņš kaut ko sāk lamāties, viņš domā, tāpēc mēs vienlaicīgi iestājušies esam, bet es tomēr seržants, viņš ir kaprāls. Mm. Un viņš kaut ko klakā, ka mašīna pagāzē un man uzsit pa bamperu pa kājām. Nu, tev tik to vajadzēja. Un man tajā brīdī vēl to visu somies, viņam vēl ir škvarkas, viņu paņēma rīklis, es saku, tu mēslas, bet tev tu tās galvu pārlauzīšu. Un viņš bija tumšā dainais plus, un, Ko viņš izdara? Viņš aizskrēja pie šefiem augšā, nevis pie šefiem aizskrēja, viņš aizskrēja uz pilsētu žandarmeriju un uzrakstīja zajāvu uzmanību. Un tas atnāk pēc tam pie kapteiņa, pirmkārt viņš tā nedrīkst, tā tietur ir ierarhijai jābūt. Jā. Un kapteiņam pieeja pie visiem policistiem. Tur viņš parāda, ko es sarakstīju, kas ņem esot pamutuši šāvis un kas tur nav. Viņš sarakstīja to, ko tu gribēji izdarīt, bet neizdarīja. un tad bija man izsauc uz iecirkni, man ir savs vadītājs džip, es braucu serijas. Ienāku, tur arī seržants ir, tipa žandarmers, un es seržants. es ar viņam pistolu mēs apsēžamies viens pret otru, viņš arī tumšādainais. Viņš jau sākam tās laipnas, tāds lalala, un tad viņš sāk man kaut ko pēkšņi par rasistismu un ka pret zamākas pakāpes, tipa, ka tur šitā, Un tad man atbildi bija ļoti vienkārši, ja man tad arī, nu, pistola, visa munīcija, un es saku, pēc likuma, ja tu brauc virsū ar automašīnu, tas ir konsiderēts tas pats, kas tu šauji ar ieroci. Aha. Es saku, es tajā brīdī varēju izvilkt ieroci un nošaut. Nē, bet es saku, pagaidi, viņš man uzbruka ar automašīnu, viņš tā pats arī bija uzrakstījis tajā. Es saku, es varēju izvilkt pistolu un nošaut. Jā. Es saku, paldies, uz redzēšanos. Un es tā arī izgāju ārā, un visi to arī beidzās. Ģeniāli. Šī ir tā retā reize, kad varētu runāt un runāt un runāt, jo tev ir, ja vēl būtu kāds aliņš, jā, tev ir tiešām daudz labu stāstu. Diemžēl mēs vairs nepaspēsim, bija vēl tas stāsts, kur tu izsauc, lai tev naktī brauc pakaļ ar tiem džipiem, jā, ka tu izlīd arī tur pa adats šo caurumu. Bet jūs varat dzirdēt tos stāstus, dodoties uz kurieni, kur ir pistāsts, kur ir tavi sociālai tīkli. Man ir YouTube kanāls, rakstiet vienkārši Dāvids Krūmiņš, un tur jūs redzēsiet mani stāsti, kā es iestājos un ar video materiāliem, no misijām, no viskaut kurienes. Es gan tur baigi pacenties, neesat to montāžu, ja, bet nu, tā, es aizvien mācos viss. Un, protams, TikTokā arī Instagramā. Jā, runājot par TikToku, mēs zinām visi, ka tev bija ļoti smaga atkarība, tu necēli telefonu. Aizvien ir grūti. Varbūt uz atvadām tu izstāsti, kā tev sokās ar atkarību, tu esi ticis ar viņu galā? Īstenībā, nē, es esmu īsti ticis ar viņu galā, man aizvien ir tā, ka diezgan bieži tā roka paslīd. Jā, bet tu izskaties atkopies vispār. Nedaudz tā forma sāk parādīties, bet tā majonēze bija. Viņa man vienkārši atnost. Dāvid, paldies tev, ka tu atnāci šodien skatītāji, tiekamies atkal jaundē. Čau! Čau visiem!